Re, viss ēters ir te! Kā notikušais uz Krimas tilta var ietekmēt tālāko notikumu gaitu, kādas tam var būt sekas un kāda šobrīd situācija Ukrainas frontē kopumā. Studijā arī ir mans kolēģis Gints Amoliņš un Gintam Amoliņam pievienojies Nacionālo bruņoto spēku pulkvedis Ēriks Naglis. Paldies, Ilze. Nagļa kungs, labdien. Šī ir aktuālā aptuvena situācija Ukrainas frontē. Mēs redzam ziemeļaustrumos Harkivu. Zaļā teritorija tāks tika atbrīvots septembrī. Ātrof tempos zilā, kas atbrīvot pēdējā nedēļā divu laikā. Dienvidos pie Hersonas arī gaiša zila krāsa. Tas ir atbrīvots pēdējās burtiski nedēļas laikā. Bet pievērsīsimies tādēļ no sākuma dienvidu frontei. Protams, un šodien, protams, galvenais jaunums ir Krimas tilta saspridzināšana. Sakiet, lūdzu, Nagļa kungs, ir daudz kas neskaidrs šobrīd, kas jūsuprāt šeit ir noticis? Jā, nu šī ziņa no šorīt pārsteidza daudzas, es domāju, ziņa, par kuru jau kādu laiku tika runāts un spekulēts, tad šorīt tas ir noticis. Es visu dienu mēģināju sekot līdzi atklātos informācijas avotos tam, nu, kas tad īsti notika. Protams, ka tilts ir uzspridzināts, viņš ir bojāts, ir tīpaši tilta braucamā daļa. Nav pagaidām konkrētu vai precīzu ziņu par to, cik spēcīgi ir cietis šī tilta dzelzceļa daļa, par kuru tiek pārvadātas kravas ar vilcieniem. Tad vienu varu pateikt droši uz šobrīd. Šis viss neizskatās pēc kaut kāda negadījuma. Jā. Tā ir apzināti plānota, sagatavota un veikta rīcība. Ir grūti joprojām pateikt, kādā veidā notika šis sprādziens. Vairākas versijas manas personīgās divas vēl šorīt bija, ka tas varētu būt uzbrukums ar dronu, vai nu arī veiksmīga Ukrainas speciālo spēku operācija, kas tika veikta pret šo te objektu. Vai tās bija sprākstvielas, kas tika izvietotas paša tilta, vai tās bija sprākstvielas, kuras tur tika nogādātas kādu kravas automašīnu, tik un tā ir viena speciālā operācija, tad tas nav negadījums. Viens faktors, kas man liek nedaudz šaubīties par to kravas mašīnu, ir tāda, ir zināms, ka šis tilts tiek diezgan nopietni apsargāts un uzbraucot uz tilta, tur ir uzstādītas speciālas ierīces, kas domātas tieši, lai pārbaudītu, vai autotransporta līdzekļos nav šīs sprākstvielas un kādas citas vielas. Tad tas uzdevums nebūtu nav vienkāršs. Kā tas varētu būt, tas ir vēl joprojām jautājuma zīme. Tad neskatoties uz Krievijas oficiālajiem paziņojumiem, joprojām nav skaidrs, kā tieši tas varētu būt noticis. Sakiet, kā tas varētu ietekmēt, lūk, mēs redzam arī dienvidu fronti, Hersona, tumšāk sarkanā krāsā Krima, kas jau bijusi okupēta vairākus gadus. Esam iezīmējuši mazu dzeltenas tā kā liesmiņas sprādzieni, kur ir augustā notika sprādzieni Krievijas militārajās bāzēs, arī munīcijas noliktavās. Cik būtisks trieciens tas ir Krievijai spēja apgādāt dienvidu fronti un kāds var ietekmēt tālāko situāciju tur? Jā, nu tieši tā, tas moments, ko jūs tikko minējāt, un tie ugunskuriņi uz jūsu kartes arī man liek nosvērties uz to, ka Krimas tilta uzspridzināšana nebija neiespējama misija no speciālo spēku puses, un iepriekšējie gadījumi to arī ļoti spilgti parādīja. Tāpēc tas ir viens no faktoriem, ko es ņemu vērā un sliecu uz to domāt. Un, protams, nu, tagad ir jāpagaida vēl nedaudz precīzākas ziņas, cik tad liels postījums ir nodarīts šim tiltam. Ja, kā es minēju, joprojām nav ziņu precīzu par dzelzceļa līniju šī tilta un pati braucamā daļa, pa kuru tad pārvietojas transports. Lai vai kā, tas, protams, būtiski ietekmē visu Krimas pussalas apgādi, un es domāju ne tikai par Krievijas karaspēku, par pašiem iedzīvotājiem kā tādiem, jo Krimas pussala ir atkarīga no visām piegādēm, kas nāk no Krievijas kontinentālās daļas, un tā ir pārtika, tā ir degviela, tas ir nu, praktiski viss. Jā. Tad, protams, šis tilts savienoja pussalu ar Krievijas kontinentu, par kur arī šīs galvenās apgādes tika veiktas uz turieni. Ja šis tilts tiek uzspridzināts, viņš nav lietojams, un tas būtiski apgrūdina visu Krimas pussalas apgādi. Paliek divi tikai iespējami ceļi, tad no Krievijas kontinenta pa Azovas jūru, tālāk caur Kerčes jūras šaurumu uz Melno jūru un attiecīgi uz Krimu.
Nu, un sauzemes koridors, kas tagad, pateicoties Hersonas Zaporožies okupētajām teritorijām, vēl ir iespējams no Krievijas, bet jūs paši redzat, cik garš un sarežģīts tas ir ceļš. Tad tas ir viss laikietilpīgi, tas ir viss novedīs pie tā, ka nu, tuvākajās nedēļās Krimas pusilas iedzīvotāji un Krieva armijas sāks izjust šīs tas sekas, bet atkal atkarīgs no tā, cik lieli bojājumi ir tiltam nodarīti. Katrā ziņā tas bija galvenais apgādes ceļš. Tā bija viena no svarīgākām galvenām apgādes artērijām, tieši tā, kas gan Nedēļās var sagaidīt, ka šeit, kur Ukraiņi pēdējās pāris nedēļās ir atbrīvojuši šo teritoriju, turpinās pieftieties tālāk, pieņem līdz ziemai centienu atbrīvot Hersonu gar Dņepras upi. Krievijas armijai situācija būtiski pasliktināsies gaidāms. Tad. Noteikti pasliktinās. Tas neapturēs pilnībā, kā jau teicu, paliek vēl kā Krievijas armijai. Paliek šis te koridors sauzemes, jā, kas, kur vēl apgādes ir iespējams, bet šis bija ātrākais efektīvais veids, kā viņus apgādāt tieši arī šajā frontes līnijā. Tad mēs sekas redzēsim tuvākajā laikā tam. Ja mēs paskatāmies tagad Donbasu ziemeļaustrumu fronti, jā, lūk, gaiši zaļā septembra atbrīvotā teritorija, zilā pēdējā nedēļa divas, tika atbrīvota Limana arī, kas netālu no Slovjanskas šobrīd saprotams, šeit iet ceļi, piegādes ceļi, kurus Ukraiņa cenšas ieņemt. Kā jūs prognozējat šeit situācijas attīstības? Pieņem, ka mērķis varētu būt Severodoneckas atbrīvošana. Jā, pilnībā jums piekrītu. Tātad, jūs minējāt par šo apgādes ceļiem, ko Ukrainas puse mēģina paņemt, un tas ir ļoti, ļoti loģiski. Un šajā virzienā uzbrukums joprojām turpinās, viņš ir palēlinājis savu gaitu, jā, bet joprojām Ukraiņi uzbruk un mēģina tad atstumt Krievus no šīm pozīcijām. Un šis virziens tāds arī izskatās, ka galvenais uzbrukuma virziens varētu tikt vērsts vai koncentrēts turpmākajās dienās tieši uz Severodoņecku. Un tas attiecīgi nogriež visas iespējamās apgādes līnijas, no Krievijas puses, kas nāk no ziemeļiem uz šajieni. Jā, un tas paver arī ļoti diezgan plašu operacionālo teritoriju Ukrainas spēkiem, lai viņi varētu turpmāk attīstīt savu pretuzbrukumu un virzīties jau iespējams arī Luhanskas virzienā. Un šīs vietas Ukraina izvēlas nevis nejauši, bet tas ir ļoti apzināti. Tātad šie apgādes ceļi, tas pats Krimas tilts, viņi ir sapratuši Krievijas vājās puses. Tātad tā ir apgāde, tā ir slikta komandvadība. Un tieši tāpēc tie uzbrukumi tiek mērķēti pārsvarā uz apgādes līnijām un Krievijas karaspēka komandcentriem. Jo, nu, mēs paši saprotam, tanks ir bīstams un lielgabals tikai tad, kad viņam ir degviela, ar ko braukt, un munīcija, ar ko šaut. Ja tas viņiem nav, tas ir un paliek vienīgi dzelzs gabals. Tātad, jā, tieši tādā veidā Ukraiņi savus uzbrukumus plāno, un viņi arī viņus organizē. Tad vēlreiz, jā, uzbrukums notiek, viņš samazinājas savu tempu, bet viņš joprojām turpinās. Ja mēs varam palūkt kopējo Ukrainas karti, kādi, jūsuprāt, varētu būt termiņi, vismaz varbūt Hersonas atbrīvošanai vai, teiksim, līdz gada beigām Donbasa? Par termiņiem šobrīd ir diezgan grūti runāt. Es pieļauju domu, ka vismaz līdz brīdim, kad iestājas sali, pirmie Ukraiņu mērķis būtu šeit Hersonas rajonā atbrīvot teritoriju, kas ir Doņeckas upes labais krasts un iespējams arī pašu Hersonu. Un šeit austrumos nu, virzīties uz priekšu maksimāli tik daudz, cik situācija to atļaus. Jāsaprot, ka arī Ukraiņiem tas nav viss viegli. Jā, tur arī nepieciešams laiks, nepieciešamas apgādes un spēcīgi spēki. Un, nu, es domāju, ka tas minimums, programma minimums, ja to tā var nosaukt, tad Hersonas atbrīvošana no tā teritorija, kas labajā krastā no Doņeckas upes, un šeit izvirzīties un ieņemt nu, vismaz Severodoņecku un iet tālāk, cik tas ir iespējams. Ir svarīgi Ukraiņiem uzturēt šo uzbrukuma tempu un iet uz priekšu, cik vien var. Bet konkrētus termiņus pagaidām ir grūti noteikti. Paldies jums par šī vakara komentāriem. Ēriks Naglis, NBS pulkvedis, paldies jums un paldies. Tiksimies šeit vēl.